kāzu tradīcijas un rituāli. Tās ir lietas, kas tiek ievērotas rīkojot kāzu. Protams, katra meitene zina vairākas kāzu izdarības un to saistību ar tradīcijām, bet ja tomēr nezina, tad tas pavisam noteikti ir jānoskaidro līdz kāzām. Kāzu tradīcijas ir saglabājušās no sendienām, dažas no tām jau ir novecojušas, bet dažas vispār vairs nav izpildāmas. Tuvojoties jaunajai kāzu sezonai, mēs nolēmām noskaidrot pašas svarīgākās, interesantākās paražas un atrast tās katras slēpto nozīmi. Jaunā paaudze jau nemaz vispār jau reizēm nezin, ko nozīmē šīs tradīcijas. Nu, tādēļ arī līdz ir jauniešu centra bāze, neformālā grupa. Tradīciju pētnieki un braucam pētam kāzu tradīcijas šodien Kurzemē, jo tieši tā, viņi daudz ko negrib, jo viņi vispār nemaz nezin, ko tas nozīmē. Jaunieši ar vien vairāk par šīm lietām dzirdot, par kāzām piemēram, ko saka? Saka, ne jau tas papīrs kaut ko izmaina. Kādi jēga precēties, ko tas papīrs dos? Bet īstenībā tā ir atbildības uzņemšanās, un tās ir kaut kādas saistības, un tā ir dziļāka sakne. Es nezinu, varbūt tā ir vienkārši gadījies man apkārt cilvēku, bet es šobrīd redzu, ka ļoti daudz cilvēku to ir sapratuši, un ļoti daudz ir sākuši precēt. Jā, precēties ir tradīcija, jo projām tā ir ģimenes tradīcija. Noreģistrēt laulību, uzaicināt viesus, kas tad ir liecinieki, lai tie nav tikai divi vieni liecinieki, lai ir daudz. Sēdēt pie kāzu galda ir liela kāzu tradīcija, kas sapazīstas sievas un jaunā vīra radi. Kad tradīcija ir dancot kāzās, daudz smieties, tādas lustes, lai ir, lai tā nav garlaicīga dzīve, lai jaunajiem kopdzīve sāktos bagātīgi. Pie bagāta galda, bagātīgi, pie bagāta radu pulka, pie dančiem, dziesmām, sarunām, jokiem. Nu, kad vēl, ja ne tradīcija, kāzās izdancoties un izdziedāties, vai ne? Ja piemēram, runā par to, par mičošanu. Man tikai tas vienmēr ir licies tāds visinteresantākais, un tad es domāju, tā man ir nācies. Un šobrīd tas ir ļoti pat tā, ka precās cilvēki, kuriem jau ir bērni, kuri jau sen dzīvo kopā, un tad kāda tur mičošana? Smieklīgi, vai ne? Nu, tā kā kāds vainadziņš. Un tad Sigita Kokar, kur arī vadījusi ir kāzu salidojumu. Un tad viņa teica tā, ka būtībā arī mičošanai ne jau tur tik daudz tā jēga, vai tu jau dzīvo kopā, vai tev bērns, bet kā rituālam, kā tādam. Cilvēki mūsdienās izvēlas tradīcijas kāzās, kas būtu tā kā senākas, piemēram, līdzināšana. Kas tad būtu šī jaunā pārlīdzināšana, ka līdzinās augumiem, es tāds pats kā tu, mēs savas muguras varam salikt kopā, vīrs un sieva, mēs viens uz otru varam paļauties, kad izlīgs savā starpā, kad jaunā sieva izlīgs ar neprecētiem puišiem, lai tiem nav rūgtums, ka viņi nav dabūjuši šo noprecēt, savukārt jaunais vīrs izlīgs ar neprecētām meičām, lai tām nav rūgtums, ka viņas nav ņemtas. Un tā nolīdzina lietas, izlīdzina augumus un salīkst šo kopdzīvi līdzināšanā un līdzās būt. Tas ir ļoti, ļoti no tā svarīgi. Un tad ir tradīcijas, kad liek kāju uz akmens, es tev solu tādu mīlestību, cik pamatīgs ir akmens, vai cik bezgalīgs ir debesis, vai cik plaša jūra, cik ugunīga un karsta ir uguns liesma. Un tad šīs tradīcijas iegūst vēl tādu segumu caur šo līdzību, arī mūsdienās. Īstenībā senatnē pavisam bija savādāk. Kaut kas ir palicis no senatnes, bet ļoti arī nāk jauninājumu klāt. Kāzu tradīcijai ir jāturpinās, un arī šī pušķa mešana ir kā zīme, ka viņai ir jāturpinās. Šie ir aprecējušies, bet ar šīm kāzām būs nākošās. Tādēļ pušķi met, tā kā stafeti, pušķi met, lai būtu pēcnākamie, lai būtu kāzas atkal un atkal, kas svin. Un neprecētas meitas to tver, un neprecētie puiši tad lūkojas, kādas tad ir tās meitas, kas uz šo pušķi lūkojas un mēģinās viņu notvert, un kādas tad ir viņu no tās sējas, augumi un centība. Tajā mazajā mirklī jau var daudz ko novērot, un puišiem tas ir no svara, bet meitām liels gods to pušķi nocelt un izrādīt, ka jā, es gribu, lai manas kāzas būtu nākošās. Viņam jau ir ļoti tāda dziļa nozīme, un viņa ir arī ļoti jauka.
Pārnest līgavu pār septiņiem tiltiem. Šī tradīcija jau mūsu sabiedrībā iesakņojusies sen. Katrā reģionā vai pilsētā šai tradīcijai ir dažādi papildinājumi. Dažās vietās līgavainim vajag savu līgavu pārnest pār tikai vienam tiltam, bet citās pār visiem septiņiem. Kā būtu pareizi? Šī tradīcija simbolizē, kā pārvarēsiet šķēršļus turpmāk kopdzīvē. Skaitlis septiņi ir maģisks, tikpat labi varētu nest pār trijiem vai deviņiem. Kā nu kurai tautai, kurš skaitlis ir tas maģiskākais? Un nest uz rokām tādēļ, ka ieguvs ir kaut ko ļoti dārgu, uz rokām nesamu, un ka viņš ir ļoti liels, spēcīgs un varošs, nu tur varētu būt vairākas nozīmes. Bet ne jau visi to dara, un ne jau visiem tas vajadzīgs pie tie, kad tiek pār slieksni ar godu, ar cieņu. Un, piemēram, amatmājā pār slieksni nāk bučodam un dancādami. Un tad bučodam, dancādam nāk arī panāksnieki. Un es tomēr vairāk ne tā skaita pēc, bet būtības pēc. Caur līdzību, ka parāda, ka tas ir kaut kas liels, dārgs. Un ka pats ir varošs un kā saimnieks un izdarīt spējīgs. Stiprs, uz ko var paļauties. Joprojām viena no iecienītākajām tradīcijām paliek mīles atslēga. Patīkam lasīt, ka šī tradīcija nāk no Florences. Tā ir atslēga, kur simbolizē mīlētā jūtas vienam pret otru un apliecina uzticību. Es domāju, ka cilvēki ar šīm atslēgām grib parādīt to, ka viņi ir slēgti. Tik ļoti saslēguši sevi viens ar otru, kā dzīvēs, tradīcijas, interesēs, pašā sadzīvē un jušanā, cik ļoti ir aizslēgta šī atslēga. Nevis, ka ir ciet, bet kopā. Un ka to neviens neatslēgs, viņa laulību un kopdzīvi neviens nepārtrauks. Viņa, manuprāt, ir laba tradīcija, kura nevisai veiksmīgi ir iznākusi. Šie apkārtie tilti, kas nevisai labi izskatās tajā ainavā, tajā vidē, Un tā aizmestā, pazaudētā atslēdziņa, ko nevar atrast. Bet dzīvē taču mēdz būt dažādas lietas. Arī kopdzīvē var būt kļūdas, kuras jālabo vai vienkārši jāuzgriež muguru un tiešām jāizšķirās un jāsāk kaut kas jauns. Un tad tai pazaudētai atslēdziņai ir liela nozīme, ka viņas nav un nevar izlabot. Bet tā es varētu atslēgt un izlabot, un mēs varētu šķirties ar mieru, bet nu vairs nevar vaļā dabūt. Un nu ir, nu tur... Tur tā kā nelīdz galam ir nostrādāts, manuprāt. Mūsdienu meitenes gatavojoties laulībām nemaz nedomā par pūru. Ko viņām tas nozīmē? Iespējams, ka šī pūra tradīcija ir vienkārši zaudējusi savu aktualitāti. Mūsdienās meitenes ir iemācījušās nodrošināt sevi bez vīriešu palīdzības, bet vecmāmiņas par šādu rīcību nosod jaunās meitenes uzskatot to par viegliprātību. Vairākas paudzes iepriekš pūrs bija obligāta tradīcija jebkurās kāzās. Tukšā tik neviens negrib dzīvot. Un kurš tad grib noprecēt otru tukšinieku? Protams, jā, mīlestība pat galvenā. Bet, lai būtu laba dzīve, ir šī sadzīves puse. Kur dzīvos, kā dzīvo, tad ir tā kopīgā bļoda, pie kā dzīvos. Tas kopīgais pavards, tas kopīgais deķis zem kā gulēs. Kopīgā manta. Agrākas gadas, jā, mēs locīja pūru. Tas arī nosacīja kopīgo mantu, kas ir tā kustamā, bet puisim bija tā nekustamā, māja un zeme. Manuprāt, aizvien retāk piekopj līgavas izpirkšana. Un nevis, kad nomet sīk naudu uz grīdus un te pasaka, lūk, par 37 santīmiem es līgavu nopirku, vai par tik un tik latiem, cik maksāja gredzens viņu nopirku. Nē, nē. Tai līgavas izpirkšanā bija ļoti dziļa jēga, kad brauca un lūdza vēl īsi pirms laulībām to roku un vēlreiz pārliecinājās, kad tik ļoti viņu vēlas ņemt sev par sievu, ka ar to godu un cieņu nāk sētā lūgt viņas roku un metot šo naudu. Sievas mātes klēpī vai arī pāris slieksni, viņš aizmaksā par sievas mātes asarām, lai pa grīdu un pāris slieksni neripo sievas mātes asaras raudot pēc izprecinātās meitas. Tā tradīcija izzūd. Un vai nebija jauki, ka sākumā tur deva kādu baltu kāzu vai izved ārā kādu baltu veķiņu ar smuku lakatiņu galvā vai kādu jaunu citu neizprecinātu mazu meiteni,
vai kādu slotas kādu, nu, ko tu meklē? Saimniece tev vajag, tev nav kas grīdas tīras lauka. Lūk, tev slotas kāds būs, kas grīdu tīras lauka. Rokdarbus vajag, kas dara mūsu kukažiņa, labi rokdarbus dara. Nu, kad bija caur līdzībām, kas ir tā vērtība, ko tu gribi, kā šo varētu labo vērtību no citas puses dabūt, tur tas zemteks bija ļoti jauks. Un tā tradīcija, izpērkot līgavu, aizmaksāt par sievas mātes asarām, nu, tā tradīcija, manuprāt, ir tā vērts, lai viņu uzturēt dzīvi arī mūsdienās. Nu, vēlmes ir dažādas, cik cilvēku, tik variantu. Ir, kas jaunieši grib tomēr tās senās tradīcijas, jā. Nu, tie tad arī to izmanto, protams, un meklē, un tuvinās, gan tie dažādi rituāli, ko tagad ar vienu jau vairāk, nu, vairāk piedomā pie tā. Bet ir arī, kas negrib, kam ir tikai vienkārši. Nu, kā jau teicu, furšets, vai ne? Un tad tāds ir. Un jaunais pāris aizbaut ceļojumā. Pirmkārt, nesteigties. Kāzas ieplānot galvenokārt priekš sevis, nevis ārišķīgi priekš citiem. Un darīt to, kas pašiem ļoti patīk un stiprina kopbūšanu. Tieši pašiem jaunajiem, nevis ārīgi priekš citiem. Jo iesim tāpēc, ka tā ir skaisti. Darīsim to tāpēc, ka citi arī tā dara. Bet tāpēc, ka paši grib, un tas pašiem dod tādu stiprinājumu būt kopā vai vēlmi būt kopā, tas arī tā zīmīgi izrāda to, cik ļoti mēs viens otru mīlam, pazīstam un gribam būt kopā. Tās tradīcijas nav ārišķīgas un ka viņas nav modes pēc, bet sajūtu un vēlmes pēc, ka es tā vēlos dzīvot un ļoti gribu. To es arī novēlu izbaudīt šo mīlestības laiku pirmskāzām, izvērtēt, ar ko tad viņas simboliski atrādīt citu priekšā, ka jā, mēs vienojamies kopdzīvei un piedzīvot to, kas pašiem patīk visvairāk. Jo pavisam drīz atzīmēsim 69. Gada dienu nacismas sagrāvas dienai. Tādēļ visi aicināti uz dažādiem pasākumiem. 8. Maijā 2018. Pārventas bērnu parkā Fantāzija notiks retro mūzikas koncerts pilsētas dārzā. 9. Maijā 2010. Divkalpojums svētā Nikolai pareizticīgajā baznīcā. Savukārt 9. Maijā 15. Mītiņš rekviēms meža kapos pie brāļu kapa. 9. maijā 21.30 koncerts un uguņošana pasākums notiks Pārventā pie veikala mājai un dārzam. Savukārt 10. maijā 2017. Ventspils kultūras centrā notiks svētku koncerts. Ventspils digitālais centrs 4. 8. maijā 2017.00 aicināja ikvienu interesentu uz informatīvo pēcpusdienu, kurā tiks stāstīts par digitālo fotografēšanu. Nodarbības laikā varēsiet uzzināt daudz jauna un uzzināt par galvenajiem raksturlielumiem, kuri iespaido fotografijas kvalitāti. Aicināts ik viens iedzīvotājs piedalīties informatīvajā pēcpusdienā, piesakoties pa tālruni 636-07-607 vai rakstot uz e-pastu vdc@ventspils.lv vai arī digitālajā centra Akmeņu ielā 3. Dalība bez maksas. Ventspils kultūras centrs aicina uz tradicionālajiem pārventas svētkiem. 6. maijā 2010. Ventspils 5. vidusskolā notiks mazo pārvents iedzīvotāju sporta spēles. 8. maijā 2017. Ventspils 3. vidusskolā notiks koncerts Mana mamma ir pati labākā. 11. maijā 2012. sāksies svētku gājiens. Savukārt 12.30 bērnu parkā Fantāzija būs koncerts, kurā piedalīsies mākslinieki no Rīgas. Teātris Etīde, rokgrupas Milenium solists Igors Sapeško, Samanta Tīna un Olga Pīrāks. Pašiem mazākajiem svētku viesiem parka teritorijā tiks izveidota īpaša zaļā zona. Savukārt 2018. Pārventas bibliotēkā uzstāsies pianists Rihards Plešānovs. Pārventas svētku ietvaros notiks arī futbola turnīrs, tikšanās ar māksliniekiem, kā arī Ventspils mūzikas vidusskolas audzēkņu koncerts. Sportists nekļūst spēcīgs un mērķiecīgs tāpat vien, jo talants garantē vien 10% no panākumiem. Jauno bērnības ir nopietni jātrenējas. Nereti no daudz kā cita atsakoties, lai sasniegtu mērķi. Futbols Latvijā ir ļoti populārs sporta veids, nereti piekāpjoties vien basketbolam.
Bērnu futbola klubi un komandas ir gandrīz visās Latvijas pilsētās. Kurzemē ir divi futbola centri – Liepāja un Ventspils. Kurzemē mums darbojas divas akadēmijas – Liepājā un Ventspilī. Viņām piešķirts akadēmijas status. Tāpat tās ir pietiekami daudz mums mazie klubi. Ir futbols ir Kuldīgā, Saldū, Grobiņā, Priekulē, Nīcā un tā tālāk. Un Talsos attīstās tagad diezgan straujos tempos futbols. Tā kā es domāju, ar futbolu mums viss labi pagaidām ir Kurzemē. Nu, bērnu futbolā Liepāja bija mazlietiņās priekšā, ja mēs tā godīgi skatāmies uz šo jautājumu. Tagad Liepājas Metalurga vairs nav, klubs ir beidzis savu pastāvēšanu. Būs Liepājas sportskola, kā veiksies Liepāja, kā veiksies Ventspilī. Es domāju, ka tās būs divas līdzvērtīgas akadēmijas, kurās attīstīsies un augs nākošie profesionāļi. Un es abiem šiem klubiem novēlu veiksmu un attīstību turpmāk un maziem censties turēties līdzi. Jau 8. Gadu Olimpiskā centra Ventspils paspārnē pastāv sporta internāts, kurā iesaistās jaunie talanti no visas valsts. Katrs bērns tiek novērtēts un vēlāk vecākiem tiek piedāvāta iespēja jaunajam talantam trenēties Ventspilī, kā arī apmeklēt vispār izglītojošo skolu šeit. Mana kā jauniešu kluba direktora uzdevums ir izveidot spēcīgus apstākļus, lai viņiem šeit būtu labi, lai viņi būtu pabaroti, apģērti, laikā paspētu uz treniņu un lai būtu interesanti atpūtas telpā, lai trenētos un nopietni sekotu līdzi treneru darbam, jo šogad esam ieguvuši akadēmijas statusu un negrasāmies šo statusu pazemināt. Mēs tikai augsim un turēsim šo latiņu augstu. I držāt šo planku visoku Ventspilsku futbolu. Komanda man ļoti patīk. Šeit ļoti labi treneri un ļoti labi izaugsmi ir. Un es esmu ļoti apmierināts, kad atbraucu šo klubu. Spēlēju klubā Supernova. Nu, cik ilgi ir Ventspilē? Es Ventspilē dzīvoju 4 mēnešus. Mājās it kā gribas, bet es jau esmu pieradišu. Es no rīta pieceļos. Visi, piemēram, iet dušā un tā tālāk, tad es eju skolu, tālāk es atnāku no skolas mājās, atpūšos nedaudz pirms treniņa, dodos treniņu, pēc treniņa es pavakariņoju, un tad jau jāpilna mājasdarbu, jāgatavojas uz nākamo dienu būs. Gulēt mēs ejam ap 11. par 12. Es noteicu laiks jau, kad visiem ir jāguļ. Grūti? Nu, sākumā tas ir grūti, bet tad, kad tas visi iet gēnos, tad jau to viegli pārvarē. Šeit bija vairāk iespēju, šeit vairāk pieskata un treneri visu laiku blakus. Visi blakus un es varu justies kā profesionāls sportists un pilnībā veltīt sevi futbolam. Treniņi parasti ir no rīta. Ja, piemēram, pulkstens 10, tad uz pirmajām stundām aizeju. Tad treniņš un pēc tam atgriežos skolā. Tad nepieciešamas skolotāja konsultācijas, jo stundas beigušās un varu tikai uz konsultācijām doties. Mācos 6. Vidusskolā, tur futbolistus zina. Tur lielākā daļa futbolistu arī mācījušies. Tur pret futbolistiem attiecas ar sapratni. Mani skolā ciena gan audzinātāji, gan skolotāji. Viņi uzskata, ka mācos normāli un pelnu arī naudu. Ventspils sporta internāts ir Latvijā vienīgais, kur jaunie sportisti var uzturēties pilnīgi bez maksas. Tiek nodrošināts ekipējums, treniņi, ēdināšana un uzturēšanās. Šobrīd internātā dzīvo 19 futbolisti vecumā no 13 līdz 18 gadiem, kā arī 4 basketbolisti. Internātā patīk dzīvot, ļoti draudzīgi viss, labi numuriņi, komendants arī atsaucīgs. Man patīk te. Pirmo gadu šeit spēlēju, dzīvoju Ventspilī. Šajā internētā foršs patīk. Pagājušajā gadu viņi dzīvoja atsevišķi, bet tagad dzīvot futbolisti. Normāli atsaucīgi. Komendants arī atsaucīgs. Es nemu, mēs dzīvojam atsevišķi pagājušajā gadu, bet kaut kā šogad sanāca tā, ka mums jādzīvo kopā. Bet tas jau nekas. Viss kārtībā, viņi arī draudzīgi viss atdzīvojam. Islam. Atlase ir nopietna. Iepriekšējo reizi uz to ieradās 18 bērni, no kuriem visām prasībām atbilda 5, kuri tad arī palika internātā. Tie arī ir spēcīgākie jaunie talanti, kuru pienesums komandai dod pozitīvu rezultātu. Bērni kolektīvā iejūtas ātri. Futbols ir komandas sporta veids un labvēlīgu mikroklimatu veicina savstarpēju cieņu. Protams, 13-14 gados nav viegli iztikt bez ģimenes gādības un dzīvot tālu no vecākiem. Ir jau grūti dzīvot, jo pašam drēbs jāmazgā, jau vajag izžāvējies.
ir bijis nekārtības, bet tad, ja kāds ir noguris, tad otrs piekārto bišķiņ. Bet tā vispār domstarpības nav bijuši. Nu, jau draugi? Jā. Mēs jau sen bijām, nu, pirms jau Ventspils, kad mēs spēlējām, bijām pazīstami. Viņš, nu, kad viņš atbrauc, es biju bišķiņ ātrāk. Es jau viņu pazīnu, jau sadraudzējumies no pirmās dienas. Nu, gribēju likt trešo goltu iekšā, bet teica, ka mēs teicām, ka nevajag, ka divā tā labi ir. Tad ir Vilds no Latvijas čempionāta, kad mēs, tas jau divi gadi atpakaļ šito, mēs uz mazo laukumu spēlējām. Šitas jau ir pagājušu gadu, čempionāta finālā spēlējām. Un tas ir, šitas ir pirms, apmēram, mēneša. Mums bija reģionālā izlase Rīgā, un tas ir Ukrainā tās divas bildes. Dabūjām otro vietu, un viss bija apmierināti ar mūsu sniegu. Un ten man ir ģimenes foto un draugu foto. Ten viss futbolists arī ir šie foto. Un mani sauc Tīna, mamma Ilona un tēti Augusts. No sākuma bija ļoti tā grūti iedzīvoties, bet nu, tagad jau ir jau pieredze un nu, daudz labāk. Vecāki it kā skumst. Zvani? Jā, es zvanu katru vakaru. Bija tāds liels satraukums tās, bet to es pārvarēju, iekļāvos komandā un tagad jau viss labi. Uzskatu, ka ja esi uzstādījusi sev nopietnu mērķi, tad vecumam nav nozīmes. Kad ierados, biju maziņš, tagad esmu iegājis pieaugušo dzīvē. Un gandrīz pēc pusgada jau sapratu, kas ir pieaugušajā dzīve un mierīgi pret to arī attiecos. Man ir vecākais brālis, bet viņš devās uz Rīgu mācīties. Vecāki saprotoši. Zina, ka vēlas spēlēt futbolu, un man tas patīk. Viņi arī mani atbalsta. Labāk patīk, kad ir viss vienkāršāk. Nav nekas pārbāsts. Viss nu, tā vienkārši un jauk arī dzīvot. Mēs tikai zinām viens otru kādas trīs mēnešus, bet mēs jau esam labākie draugi. Jā, mēs labi sadzīvojam kopā. Tās trīs bildes, tās ir mūsu klases draugu bildes. Tā bilde ir mūsu turnīra bilde, kur piemiņa paspāva. Piemiņai. Tas ir pišto zinči par šito bildi, jo viņš tur bija. Tā ir bilde no Klaipēdas turnīra 2012. Gadā. Kad vēl tas bija pirms divi gadi, es vēl nedzīvoju, tad es biju atbraucis uz pārbaudēm. Šīs divas kases ir tos, ko mēs uztaisījām skolā, un tur ir uzrakstīti mūsu abi divi miļākie spēlētāji. Ronaldo, Ozil. Jā, Vācijas izlases tagad spēlē pie Arsenals. Mēs bijām uz turnīru Ukrainai. Tā kā mēs gājām uz spēli profesionāli, un tur Černomorets spēlē mēs nopirkām visu šalu. Lai varētu fanot. Mums skaidrs, zināms ir mērķis, un mēs uz to ejam. Mūsu soļi izšķeksta peļķis, kas gadās pa ceļam. Vārdi māc, bet vienmēr bija zināms, ka piemēri aizrauj. Tad būsim kā piemērs mēs tiem, kas dīkstā vai aizauj. Un tas ir jau ārsts nosaka, ka muguras kaut problēmas. Šeit jātais visādu, nu, ko tur ārsts nosaka, piemēram, muguras iztaisnošanai. Vēl visādas var darbs izdarīt uz turiem. Audzinātājs, kurām nu tikusi gandrīz vai otras mammas loma, palīdz galvenokārt sadzīvē. Kaut kas ir jāpielāpa, jāpalīdz izmazgāt. Sports disciplinē, tādēļ īpaša problēma nav arī šinī jomā. Kad bijām mājās, vairāk mazgāja, protams, vecāki, bet tagad, jādzīvo, kad dzīvojam Ventspilī, jābūt patstāvīgiem, jo vecāki nav blakus. Un tad pēc katra treniņa jānāk mazgāt pašam veļa, jāžāvē. Nu, viss jādara pašam. Es pašu paņemam, pēdam, izvēlamies, ko gribam. Atnākam, tad, ja vēlošanās vakarā uztaisīt tēju, atnākam tēju uztaisīt. Ir arī nu, brīži, nu, gadījies tā, ka talons pārte, nu, beidzās ātrāk nekā vajag, tad veiklā var citu nopērt makrons, pelmeņus nu, un uztaisīt. Arī nopērpam, kad zaļums attaisa salātus. Sportistiem veselī. Protams, puiši prom no mājām, ir dažādas sadzīves
problēmas, tāpēc arī mums ir, kā teikt, otrās mammas, Taķena, Inese, kuras jau strādā šeit jau 5 gadus, ja, un vēl ir divi dežuranti, kurš reiz patreiz nav uz vietas. Ja. Nu, principā, visu dienakti pie puišiem stāv klāt dežurants. Ja. Iesaku paldies pilsētas pašvaldībai, un, protams, arī Olimpiskā centra priekšādātājiem Boitmin kungam par atbalstu sporta internātam. Jā, nebūtu šī atbalsta, protams, nebūtu viņas inventārs, tāpat gultas veļa, viss iekārtojams. Tā kā pilsēta un arī Olimpiskais centrs sniedz ļoti lielu atbalstu. Protams, arī liels paldies jāpasaka Aleksandram Kolkonam, kurš pārvalda šo internātu, ja, viņi ļoti viegli strādāt, ja, jo, ja kaut kāds problēmas, uzreiz mēs atrisinām, arī pārējie treneri arī piedalās, ja, tā kā ar puišiem problēmas nav. Viņi ir, nav problēmas, viņi ļoti atklāti, simpātiski, nu, varbūt vēl vairāk vajadzētu kaut kāds kultūras pasākums viņiem izglītojušos, bet, nu, sakarā viņi, ka viņi noguruši treniņos, bet, nu, uz priekšu jāpadomā, kā viņus vairāk vēl garīgi pilnveidot, izglītot visu, bet, nu, katrā ziņā viņi ir disciplinēti un pieklājīgi, vienmēr uz ielas sveicina, nu, patīkama viņiem darboties. Все хорошие, все. Viss ir labi, katram savas problēmas, cits straujāks, cits mierīgāks, bet man viņi visi vienādi. Nezinu, vai tas ir pareizi, bet tā ir. Nezinu, может быть, это неправильно, может. Nu, bērniem jābūt visiem vienādiem, lai nav tā kā. Nu, es tāki, ka tur ir pastarši, может быть. Ir tādi, kas vecāki ir tiem grūtāk veidot kontaktu kā ar jaunākiem. Citi brauc ciemos paskatīties, kā mums sokas. Bet tagad viss ieradās vienlaicīgi un nav tādu izteiktu favorītu. Problēmas kā jau ar visiem pusauģiem reizēm ir, reizēm nav. Bet es gribu piebilst tikai to, ka savā ziņā ar šiem bērniem ir patīkami strādāt. Jo mēs redzam, ka viņi visi ir sportisti, viņiem ir jāpaspēj gan sportot, viņiem ir jāpaspēj mācīties, jāpaspēj uz skoliet. Tas viss ir jāizdara bez mamām. Tā kā, nu, savā ziņā un dzīvi cieņa pret tādiem bērniem nav. Šodien mums tikai tādi bērni, kur datoros sēž vai tā, nu, jauk. Reizēm sarājam, reizēm paslēlējam. Tā tas ir. Galvenais, ka viņi pozitīvi noskaņot. Stingrs dienas režīms, treniņi, spēles, mācības skolā, bērni ir aizņemti visu dienu. Mērķis ir visiem viens – kļūt par profesionālu futbolistu. Mērķis ir tikt pēc iespējas tālāk, pēc iespējas labākajos klubos. Nu, tas ir ļoti daudz jācenšās treniņos, tad jau arī var viss izdoties. Bet sapnis? Sapnis spēle pēc iespējas kādās stiprākos komandas, piemēram Anglijā un Vācijā un tā. Nu, kāds klubs? Es vēl negatru lielīties, piemēram, tā kā labi izaugšam. Nu, viņa sapnis ir sapnis. Kāds klubs? Es nezinu, piemēram, Mēs? Chelsea, Manchester vienalga. Tas jau redz, tas jau laiks rādīs. Ceļi stāt profesionālim futbolistam, zarabātot dzīngi na žizni futbolam. Mērķis kļūt ir par profesionālu futbolistu un pelnīt naudu ar to dzīvē. Sākumam gribētu FK Ventspils spēlēt, bet pēc tam Eiropā. Nezinu pagaidām, kur tieši. Ja pasapņojam, tad droši vien, ka vēlētos Anglijā, Manchester United. Patīk angļu futbols ar ātrumu un spēku. Ļubļu angļiski futbolu, viņš nerājās ar skorosti, šīla, šo tu nerājās. Mērķi, nu, tikt. Ventspils pirmajā komandā, varbūt augstāk vēl uz Angliju, Spāniju. Kāpēc visi mani? Jā, nu, labs līmenis, liels, labi maksā. Katrā sestdienā mums ir spēles, un spēļu praksa mums ir ļoti liela, jo mums arī ir turnīri, un tagad tieši sezona sākās. Vasarā, nu, komanda brauksim Vācijā uz turnīru, un varbūt Anglijā būs treniņu nomet. Mērķis ir viennozīmīgi kļūt par čempioniem. Nu, cītīgi jātrenējas, jātiecās savu mērķi un tad varam kļūt par čempioniem. Darba gadi nav veltīgi aizvadīti. Divi no vecākajiem sporta internāta audzēkņiem šogad jau noslēguši profesionālus kontraktus. Tiek gatavota nākamā futbolistu paaudze.